Šogad dažādās Latvijas skolās darbu turpinās 20 iespējamās misijas jaunie skolotāji. Pārsvarā tie ir jaunieši, kuri jau absolvējuši kādu augstākās izglītības iestādi, tomēr sapratuši, ka izvēlētā profesija īsti nav tā, ar ko vēlas nodarboties. Uzsākot gaitas izglītībā, daudz iespējamās misijas jaunie pedagogi iepriekš apgūtās zināšanas izmanto strādājot ar bērniem. Līdzīgs ir arī Priekuļu vidusskolas sociālo zinību skolotāja Marika Dambīša stāsts, kurš pirms pievienošanās iespējamai misijai studējis ekonomiku. Sagaidot jauno mācību gadu, Marka galvenais mērķis ir nenokavēt pirmo zvanu, kā tas gadījās pērn 1. septembrī. Autobus pa priekšbrauc mašīnas, vilciens. Sapratu to, ka neviens tik viegli un ātri nesanāk tikt no Valmieras uz Priekuļiem, bet ierados un tieši laikā, tad, kad man sāk izsaukt priekšā. Un kad skolēni redzēja, kāds izskatās, tas jaunais skolotājs, gados jaunais un vispār jaunais skolotājs, ko viņi jaunajā mācību gadā ieraudzīs vispār. Tās sajūtas bija ritīgi pošas. Skolēni ar sajūsmu laikam. Jo kā nekā jauns skolotājs, mūsu skolā vidējais vecums varētu būt kaut kur ap 50. Daudz vecāku gadu gājumu skolotāji pieredzējuši, un tad es kā jauns skolotājs, galīgi jauns, zaša gurķis varētu teikt. Tad skolēniem laikam bija diezgan liels prieks redzēt, ka kāds jauns ir. Un arī tās sajūtas droši vien ir pilnīgi citādākas. Tad ar kaut kādu jaunu iedvesmu laikam. Kā jau pērni 1. septembrī tu saņēmi pirmos ziedus kā jaunais skolotājs? Man šķiet, ka kaut kādi bija, protams, no skolas sveicot, tad no bērniem, protams, vēl nē. Tas laikam šogad, kad gaidot audzināmo klasi. Māriks Dambītis iespējamai misijai pievienojies, jo vēlējies citiem dot gan savas zināšanas, gan arī atbalstu. Pabeidzu ekonomistus Rīgā, Latvijas universitātē, iestājos arī tālāk maģistratūrā. Sāku vadības zinības mācīties, sapratu, ka tas īsti nav priekš manis. Atgriezos Valmierā strādāt, tajā pašā laikā saprotot to, ka es gribu kaut ko vairāk dot. Vai tas būtu kaut kādas savas zināšanas, vai prasmes, vai attieksmes, vai ko citu. Es ļoti gribēju vairāk sniegt no sevis, un tad es meklēju kaut ko paralēli tam, ko es strādāju Valmierā. Ieraudzīju iespējamās misijas vakanci, ne vakanci, bet pieteikšanās anketu caur vakancēm. Un domāju, varbūt jānoriskē. Stāsts laikam sākās jau diezgan sen, kad es vēl biju pats, cik ne jauniešu gados, 18 līdz 20 gadu vecumā, kad es sāku palīdzēt arī dažādās nometnēs, strādāt, organizēt, plānot, palīdzēt, sakārtot, kas tur notikties, vadīt kādas nodarbības, un tur jau iepazīt jauniešus dažādos veidos. Ar viņiem pavadot laiku, runājoties, un es sapratu, ka man ļoti labi izdotās kontaktu veidot tieši ar pusaudžiem, ar jauniešiem. Man šķiet, ka es saņēmu viens no pēdējiem iespēju doties uz skolu. Un vienā dienā tieši piezvanīju par Priekuļiem un jautāju, vai es gribētu. Es teicu, ka es apdomāšos. Un sapratu, ka es to 15 minūšu laikā paspēju apdomāties un saprast, ka es dodos. Un stāsts bija tāds, pēc tam arī no skolas puses, ko es dzirdēju. Ka skola bija vēlējusies piesaistīt angļuvalodas skolotāju. Un misijas darbinieki esot zvanījuši, jautājuši par vakancēm, un tā nejauši esot ieminējušies laikam. Un tā es nonācu šeit nejauši vai jauši, nevar saprast īsto. Mana skola Priekuļu vidusskola. Tad man laipni aicināti. Jaunajiem skolotājiem atvēlēta pati lielākā klases telpa visā skolā. Šogad viņam uzticēta arī audzināmā klase. Viņa gādībā būs 5. A klases audzēkņi. Sanāca tieši manā dzimšanas dienā doties ar viņiem ekskursijā. Es gribēju iepazīties ar viņiem, saprast, kādi viņi ir, kas notiek viņu klasē. Un izdevās īstenībā ļoti lieliski. Gan man iepazīties ar viņiem, gan viņi ar mani iepazinās. Tāda ļoti, ļoti forša tikšanās reize. Lai pievienotos iespējamai misijai, katram tās dalībniekam jāiztur nopietnas atlases konkurs. Jāizpilda gara anketa, jānovada mini-stunda, jāspēj atbildēt uz vecāku sasāpējušiem jautājumiem, kā arī jātiekas klātienē ar iespējamās misijas pārstāvjiem un jāatbild uz daudziem un dažādiem jautājumiem. Ja konkurs izturēts, sākas intensīvas mācības vasaras akadēmijā. Arī uzsākot darbu skolā, katru otro nedēļu jādodas uz mācībām. Es atceros, ka pirmās mācības stundas es gatavoju pat līdz 3-4 stundām vienu mācības stundu. Tas likās biedējoši nedaudz, vai tiešām katra stunda nāksies tik ilgi pavadīt.
bet ar laiku es sapratu, kā to stundas struktūru uzlabot, kā to padarīt ātrāku šo darbu, un ar laiku man jau tas paņēma arvien ātrāku un ātrāku laiku. Protams, arī tas, ko es gribu, reizēm bija tiešām grūti izprast un saprast, ko es varu iedot pats no tā visa šajā priekšmetā sociālajās zinībās. Bet arvien vieglāk bija tad, ja es sapratu tiešām, ko es gribu iedot. Sociālā zinība priekšmets sastāv no 4 priekšmetiem, ja tā var teikt. Tā ir ētika, veselības mācība, politika un ekonomika. Un tad visas tās tēmas iekļaujās šajā priekšmetā iekšā. Un tas var būt daļiepkas, ko katrs mēs kā sociālā zinības skolotājs gribam un vēlamies paši īstenībā. Es atceros, ka esmu runājis daudz par vērtībām, par laiku plānošanu, par mērķiem, par uzturu, par politikā, par likumiem, par tiesu, par pirmo palīdzību ir runāts, par atkarībām. Ļoti, ļoti, ļoti daudz dažādas tās tēmas ir bijušas. Jau pirmajā mācību gadā Marekam Dambītim milzīgs izaicinājums bija tikšanās un kopīgas mācības stundas vadīšana ar valsts prezidentu Raimondu Vējoni. Misijā ir tāda akcija – iedvesmo mācīties, kuru skola dodās Latvijā pazīstam cilvēki, pasniegt stundu. Un arī gada sākumā jau mums teica, ka būšot iespēja tāda, ka arī prezidents varētu pievienoties un kādu stundu novadīt. Es domāju, kāda iespēja. Un tā mēs mācāmies pirmo semestri pabeidzam, un mums ir ziemas akadēmija, kur mēs mācāmies tālāk gatavoties otram semestram. Un tur mūs aicināja tieši pieteikties, lai mēs piesakamies, kādiem mēs cilvēkiem gribam. Pieteikties, lai viņi brauc uz skolu, novada kādas stundas, un es atverot šo sarakstu, ieraudzīju kādu cilvēku, kas ir no Samsung, man šķiet. Pēc kaut kādām nedēļām man zvana no misijas un saka, vai tu pieteicies uz kādu cilvēku un uz ko tu pieteicies. Saku, ka es pieteicos uz cilvēku, kas no Samsung ir. Un viņi man saka, pie tevis brauks prezidents. Es saku, ārprāts, nopietni. Jo pilnīgi es nebiju gaidījis neko tādu, un tā bija milzīga lieliska iespēja un pieredze saprast, kā strādāt kopā ar tādu cilvēku, kas man ir jādara, ko viņš dara un kā plānot laiku, kas ir nepieciešams, kā runāt. Mums bija mācības stunda 9. abām klasēm par viltus ziņām viņš runāja. Mēs kopīgi vedējām šo stundu un tas ir viņa novēlējums. Pats arī parakstījies ir, lai redz, ka šeit ir bijis un ka tas var būt kā iedvesma arī viņiem. Ikdienā Mareks pats cenšas rast kontaktu ar jauniešiem. Viņam ir svarīgi izzināt, kas mūsdienās skolēniem ir aktuāli. Un jau pirmajā mācību gadā viņš sapratis, bērniem patīk, ja viņiem pievērš uzmanību. Gan ar 5. Klasēm mazākajiem iepazīties, gaiteņos pēc stundām parunāties, kas viņiem ir tās lietas, kā viņi pavada laiku, kas ir tas, kas viņiem patīk. Pat iesaistījāmies spēlē, kādās, to es atceros ļoti labi vēl joprojām. Devos arī pie lielākajiem, pie 8. 9. Klases parunāties, ārpus stundām atkal vai starpbrīžos, lai tiešām varētu iepazīt viņus un saprast, kas ir tas, ko es varētu viņiem vairāk iedot, un kas ir viņiem vajadzīgs un nepieciešams, kas viņiem patīk, kas viņiem ir svarīgs. Un viņi ļoti, ļoti atvērti bija. Mēs varējām ļoti forši parunāties, mēs varējām forši dažādas lietas kopīgi darīt, gan stundās, gan ārpus stundām. Viņi bija tiešām, laikam, patīkami satraukti un atvērti. Stundā daudz ir misija palīdzējis par to, ka saprast, ka klasē noteikti ir vajadzīgi noteikumi, kas stundā ir jāievēro, kas ir jādara. Un ja tu dari kaut ko, tad ir kaut kādas arī tam sekas, vai tās ir pozitīvas sekas vai negatīvas sekas. Bet vienmēr visām izvēlēm, visām lēmumiem ir sekas. Un tas ļoti, ļoti ir daudz palīdzējis man saprast, kā strādāt. Protams, ir bijušas stundas, kur ir ļoti grūti bijis no manas puses saprast, kā rīkoties, un mans stundas plāns ir izgāzies. Bet tajā pašā laikā esmu daudz mācījies no 1. Semestra, no 2. Semestra, ko es varu uzlabot, lai no savas puses, lai stunda būtu vērtīga, no
no visu viedokļa. Mārgs Dambītis ir priecīgs, ka nonācis tieši Priekuļu vidusskolā, jo pedagogu kolektīvs jauno skolotāju uzņēmis īpaši sirsnīgi. Es atceros pašu sākumu, kad pirmā mūsu pedagoģiskā sēde bija. Un es atceros, ka mani sveica pilnīgi ar ziediem, ar puķēm. Nāca skolotāji un sveica, kas man pirmo gadu šeit skolā, un tas bija nenormāli forši. Jo cilvēki nepazīstam, vispār pirmo reizi mani redzējuši, un tomēr nāk sveikt un pateicās, ka esmu šeit ieradies. Viņi jau zina, kas notiek skolā. Viņi zina un novērtē arī to, ka jaunie ir gatavi iesaistīties ar savām idejām, ar savu pieredzi, kas ir iegūta, un tas ir forši, ka viņi novērtē un priecājas ieraudzīt arī jaunos. Es noteikti ieteiktu, bet tajā pašā laikā es saprastu arī pašiem jaunajiem skolotājiem, to pašiem skolotājiem, vai tā ir viņu vēlme vispār nākt ar strādāt ar jauniešiem, vai tā ir, vai viņi gūst iedvesmu no tā, vai viņi mīl vispār to darbu kā tādu. Jo, ja tas nebūs, tad kaut kādā brīdī būs grūti saņemties arī turpināt. Es atceros savas gaitas. Pirmā semestra beigās sapratu to, ka ir tik daudz lietas, kur man ir jāpiestrādā, tik daudz lietas, kur es kaut ko vēl nesaprotu, kur man neizdodas, kur varbūt esmu tikai pašā sākumā saprašanā. Un tad likās bāc, ka varbūt tiešām es neesmu īstajā vietā. Bet apskatoties uz tiem pašiem jauniešiem, uz to, ko viņi dara, kādi viņi ir, es guvu iedvesmu, ka es tiešām gribu turpināt, ka es gribu turpināt izaugt, turpināt strādāt ar viņiem, veidot attiecības, veidot viņiem raksturus, palīdzēt, un ka tas ir tiešām tas, ko es gribu. Terēze Elpere Staumane pērn uzsāka darbu Vecpiebalgas vidusskolā, taču šogad iespējamās misijas programmas ietvaros turpinās mācīt angļu valodu bērniem Cēsu otrajā pamatskolā. Man patīk teikt, ka tā kā es eju uz skolu, jo tas tā kaut kā, man liekas, skaisti izklausās, jā, teikt, es eju uz skolu. Mazliet iegrimst tādā, varbūt nedaudz nostaļģija, atceroties, kā es gāju uz skolu, kas gāju sākumskolā un ģimnāzijā, pēc tam kā gāju uz skolu jau universitātē. Nu tā, jā, ir tā mazliet sajūta tā skolīgā. Es neaizmirsīšu to sajūtu, ka es gāju un tur tik daudz svešu bērnu. Ir tāds pulciņš un visi stāv pie skolas. Un es zinu, ka es nevienu nepazīstu un es zinu, ka viņi tā visi skatās dīvaini uz mani. Un es skāpu ārā no mašīnas un man trīcēja kājas. Jā, un to visticamāk es nezinu, un to tā kā neredzu, un nezinu, ne bērni, ne vecāki, ka jā, reku, jo skolotājs tāds, šitāds, viņam ne no kā nav baili, viņš tur visu zina, visu var, un īstenībā skolotājiem trīc kājas, trīc rokas, viņš ar trīcošu tā kā balsi mēģina iepazīstināt ar sevi. Saņēmu arī ziedus kā jaunā skolotāja? Es saņēmu, jā, nu, pilnīgi sveši bērni nāk man dod puķis kā jaunai skolotājai, tas bija ļoti priecīga sajūta, ļoti priecīga, jā. Tas arī varbūt mazliet atkausē tādu sajūtu, ka nu, ir bija pie kā pieturēties. Parādīšu savu jauno otrā gada darba vietu, Cēsu otro pamatskolu. Ejam. Labrīt! Labrīt, Terēzīt, labrīt! Man lūdzu 230 atslēdziņu. Nu, lūdzu, paldies. Jauka diena jums. Paldies jums arī. Šāda ir mana klase. Noteikti vēl kaut kādi remontdarbi, pa kuriem es neko nezinu. Jā, tā kā man būs audzināmā klase, tad katram ir salikts komplekts ar grāmatām, kas man smuki tā jāizdala. To jau tu esi sagatavojis? Šo sagatavoju bibliotekā arī. Man ir ārprātīgi liels prieks par jaunām mācību grāmatām. Man pašai ir tāds, es vienkārši ņēmu viņus un skatos un domāju, ai, kā man gribas pašai mācīties. Tā kā. Man šķiet, ka arī mācību grāmatā jābūt tādai, kuru gribas atvērt un gribas šķirstīt. Un to es ļoti sapratu pagājušajā gadā, strādājot citā skolā,
ka bērni ļoti novērtē tos tā kā brīžus, kad viņi varēja strādāt vai darboties ar kaut kādām jaunām, skaistām bildēm vai kaut ko tādu. Nu, tas uzreiz dod kaut kādu papildus tādu mazu entuziasmu, prieku, jā. Tāpēc, man liekas, tas tiešām svarīgi arī, ka grāmata ir aktuāla. Šeit, piemēram, ja mēs atveram, kur ir Twitter, visādi tvīti, ko nu kurš ir rakstījis, un ka tādā jau jābūt ir tajā, nu, veidam, kā mēs mācāmies angļu valodu. Viens no tiem maniem iespējamās misijas mērķiem arī ir parādīt, ka tā angļu valoda jo nav vienkārši kaut kāds tur priekšmets un nāk uz skolu, tur, lai pildītu kaut kādu uzdevumu vai izdarītu to, bet tas ir, lai mēs iepazītu pasauli, nu, apkārt visu, kas mums ir. Lai es varētu ceļot, nebaidīties, uzjautāt kaut ko veikalā, lai man būtu droša sajūta par to, ka mani varbūt kāds, nezinu, nu, neizjokos, nezinu, pārkot viesnīcas numuriņu vai kafejnīcā kaut ko darot, lai es zinu, kas saprota to valodu. Terēze studējusi Latvijas universitātē modernās valodas un biznesu, tomēr viņa straujais dzīves ritms visus sagriezis kājām gaisā. Man ir jāapdzīstas, ka es esmu uzķērusies arī foršām reklāmām, iespējamās misijas kontekstā. Man ļoti uzrunāja reklāmas televīzijā, kur bija teikts, ka spēks ir konfliktēs un labos skolotājos. Un man uzķēra tā visa ideja par to, kas ir iespējamā misija. Es biju dzirdējusi jau iepriekš stāstus no īstiem cilvēkiem, kas ir bijuši misijā, kas ir mācījušies iespējamās misijas programmā. Un es, jā, man bija iespēja dzirdēt un tā kā pašos iespējamās misijas pirmsākumos no dažiem dalībniekiem pilnīgi neformālās tā kā sarunās, ka ir tāda programma, mums tur ir tik interesanti un tā. Un tad es to visu kaut kā aizmirsu, un tas viss kaut kur kādā plauktiņā man galvā visticamākais bija, bet es par to nedomāju. Es īstenībā biju gribējusi vienmēr būt daļa no tās komandas, jo man tas likās tāds vilinošs mērķis un iespēja, kuru savukārt man likās ir nereāli sasniegt, jo bija arī dzirdēts, ka jā, tur jau nevar tikt, un tu jau tur netiks, un tas nav iespējams, un tur ir tik liels konkurss, ka vispār apmēram aizmirsti. Bet es domāju, nu labi, nu pieteikties jau var, nu kāpēc nē, nu es varu pamēģināt. Es biju dzirdējis daudz stāsts, ka no cilvēkiem, kas nav tikuši, un kas teica, ka, nu, tā kā varbūt nemēģina, ka tu iztērēsi savu laiku, tur pildot mežonīgu garu anketu, tur visu dienu sēdi raksti. Bet es domāju, ka pamēģināšu, un tā es pieteicos. Un ļoti, ļoti priecājos, īstenībā arī priecājos braucot uz atlases dažādām tām kārtām. Viena no tām bija simulāciju spēle, kur bija interesanti satikt kaut kādus citus cilvēkus, un mēs lielākā daļa no tiem, kas mēs bijām tajā simulāciju spēlē, šobrīd esam arī vienā iesaukumā, iespējamās misijas desmitajā iesaukumā. Bišķiņ biedēja tas, ka, cik stingri ir tā kā noteikumi, cik stingri ir prasības, piemēram, par apmeklējumu, par dalību vasaras akadēmijā, vasaras skolā, kas, principā, aizņēma visu man iepriekšējo vasaru. Un man likās, nu, ok, labi, man nebūs viena vasara vispār. Bet tad es sapratu, ka tas, ko es iegūstu, ir vairāk. Un tad es izvēlējos jau. Po mazam solītim mums sagatavoja tam, lai mēs saprastu, ko iesākt ar to tā kā materiālu, kas tev ir, ko iesākt ar mācību standartu, ko iesākt ar sasniedzamiem rezultātiem, tev tur tematisko plānu. Man pagājušajā gadā bija ļoti daudz tādas situācijas, kas redzēja kaut kādas aktualitātes, kas ir, un es vienkārši kopēju materiālus no interneta, jo rekur tagad notiek tādas un tādas sacensības, un aiziet rakstat to un to. Un tas pilnīgi negāja kopā ar to, piemēram, saturu, kas bija grāmatā, bet mēs darījām tās lietas, kas tā kā paredzētas standartā. Un tas ir, man liekas, viens no tādiem bonusiem skolotāju darbā izvēlēties pašam to, kā tu to īstenos. Un tā ir tik ļoti patīkama, tā brīvība. Tu zini, ka tev ir standarts, tu zini, kas ir jāizdara. Nu, piemēram, es zinu, cik daudz jābūt kādām aptuveni tēmām, vai pabeidzot 9. klasi skolēnam jāzina, kādas jomas, kādi vārdi kādās jomās un gramatikas struktūras kādās jomās. Bet tas veids, kā, it sevišķi valodā, tu to var darīt, ir radoši. Šajā mācību gadā jaunai skolotājai savus audzēkņus nāksies iepazīt no jauna, tomēr bērn viņai ar bērniem veidojies ļoti ciešs kontakts. Cevišķi mazajās klasēs man bija ļoti liels prieks. Man tiešām likās labi sajūta, ka viņi grib atnākt apskauties pirms stundas. Man tas liekas tā
Nu, ja mēs esam skolā, mēs šeit mācāmies, mums ir jābūt patīkamā tā kā atmosfērā. Un es negribu, ka skolēni baidās varbūt no skolotājiem, jo viņi jau šeit mācās un vislabāk mācās tad, ja tev tas ir jūties droši. Un es gribēju visu laiku, man mērķis bija veidot klasē tādu vidi, kur bērni, nu, kā lai saka, viņi neapceļ cits citu, ka viņi tur ir, lai mācītos un mācītos arī būt kopā. Un, protams, tas ļoti daudz arī neizdevās, jo ir viņu visādas pieredzes un ģimenes un viss kaut kas. Kas neļauj pēkšņi vienā dienā šķiet nākt un teikt, jā, es tagad būšu draudzīgs. Jā, man liekas, ka jābūt ar tādām cieņpilnām mīļām attiecībām. Arī ar skolas kolektīvu Terezē jau pirmajās dienās veidojas draudzīgas attiecības. Es jūtu, ka šī jaunā mana darba vieta, Cēsu otrā pamatskola, ir izteikti atvērta, laipna, patīkama. Man ir... Jau, es esmu šeit kopš 15. augusta, kas ir, nu, principā tā kā otrā nedēļa tāda tā kā darba ritmā un cilvēki, ko es satieku gaiteņos, kolēģi, ir vienkārši burvīgi. Es visticamāk, ka es neietu studēt pedagoģiju vai arī pabeidot savas studijas programmā, kas man tiešām no sirds interesē. Es visticamāk, ka es otru izglītību kā bakalauru izglītību neizvēlētos iet pedagoģiju, man tas vienkārši nešķiet tā kā saistoši. Es nezinu, tas varbūt ir kaut kāds stereotips, varbūt kaut kāds tāds priekšstats par to, ka es negribu sēdēt universitātē vēl 3-4 gadus un darīt kaut kādu lietu. Un, protams, paralēli var jau sākt strādāt, bet, jā, bet tā noteikti nebūtu lieta, ko es gribētu, taču saņemot to pašu saturu, iespējamās misijas formātā, tas jau šķiet kaut kā pievilcīgāk. Es nezinu, jā, tas laikam ļoti daudz, ko šajā gadījumā nozīmē arī savā ziņā tas tā kā brands par to, kas ir iespējamā misija un kā viņi sasniedz savus mērķus, kas mani uzrunā. Nav jau sēlas tajā varbūt vecumā. Arī iespējamā misijā var pieteikties jebkura vecuma cilvēks. Un tas arī dažreiz ir varbūt tā stereotipiski, ka jūs jau tur jaunieši. Bet nē, mums nav iespējamā misijai mērķis, nav tikai jauniešu auditorija, kas Eiropā, piemēram, ir jaunietis līdz 30 gadiem. Latvijā vispār ir jaunietis līdz 25. Tad nu, es esmu tieši tikai uz robežas, bet ņemot Eiropas standartus un vispār skatoties to, ka programma uzņem jebkura vecuma dalībnieks, es domāju, ka nav vecuma tā starpība. Arī 40, vienalga 50 gados tu vari saprast, ka tev nepatīk. Varbūt tas, ko tu darīsi visu mūžu, un tu gribi realizēt sevi kaut kādā citā jomā. Un kāpēc, lai tā nebūtu izglītība? Es ļoti ceru, ka tā sadarbība būs tāda priecīga un kas to turpināšu darīt. Protams, es gribu to darīt tik ilgi, kamēr man būs prieks to darīt. Un, ja man liksies, ka kaut kādā brīdī, ka es kaut kur... Jā, ka es varu darīt arī varbūt citu lietu, es noteikti nebaidītos arī, es negribu teikt, pamest izglītību, bet kaut ko pamainīt dzīvē, jo man liekas, ka tas ir tikai normāli un ka arī izklausīsies stereotipiski, jā, bet mūsdienās nekas nav tāds akmenī iecirst un man pat liekas, ka tas ir veselīgi cilvēkam pamēģināt vairākas jomas. Īsi pirms jaunā mācību gada sākuma abiem iespējamās misijas dalībniekiem bija iespēja satikties, nedaudz iedrošināt vienam otru turpināt iesākto, kā arī apmainīties idejām, kā atsākot skolas gaitas aizvadīt pirmo stundu audzināmajai klasei. Šobrīd esmu atvērta tam, kas tā kā notiks ar mani jaunā skolā, sākot darbu citā skolā, mainot vidi skolēnus, un tas noteikti ir citādāk, jo man liekas, es mazliet apskaužu arī Maraku, kurš jau zina visu savu tādu tā kā mazliet to plāniņu un vidi un atmosfēru, varbūt vairāk. Nu jā, tā kā sākt tā kā visu īstenībā no jauna. Man liekas, tas tāds arī foršs restarts. Man pašai zinu, ko kādi izaicinājumi man bija iepriekšējā gadā, un tad es zinu, ka šobrīd es varu sākt. Tā kā, jā, visu no jauna. Terēs, man nešķiet, ka liela atšķirība, jo tagad jau cauri pirmajā gadam, domāju par otro gadu, man šķiet ir pilnīgi tāds pašas sajūtas, kā uzsākot visu to misijas gājienu. Tagad vienīgi tāds lielāka atšķirība ir tā, ka es noteikti esmu drošāks par visu to, ko es gribu sasniegt. Un tagad man skaidri mērķi, ko es gribu realizēt. Un
lielāka teiksme, noteikti lielāka teiksme nekā tas bija pagājušajā gadā. Mm. Nav tā, ka tā vasara pa vidu tev arī kaut ko mainīja. Nu tā, ka tagad tāpēc ir tas restarts, un tā kā liekas, ka... Jā, jo pagājušajā gadā jau nesanāca īsti. Pagājušajā gadā vasaras nebija, atvaļinājumi nebija, un tagad ir vesela 2 mēneši atvaļinājums. Labākais laiks īstenībā, ko esmu piedzīvojis savā mūžā. Es atceros, ka daudzi teica, šis būs tur intensīvi, un tu piedzīvosi visu kaut ko foršu un tādu neaizmirstam, un ka šis ir tā kā tavs viens no labākajiem tā kā profesionālajiem laikiem, ko piedzīvot tieši tie 2 gadi iespējamā misijā. Un tur mums arī stāstīja daži absolventi, tā kā, un tie, kas ir tā kā jau otrajā mācību gadā, viņi mūs iedrošināja tos tā kā jauniņos. Un es atceros, ka viņi teica, tur būs gan priecīgi brīži, bet būs ļoti daudz tur jārauda un būs slikti un kaut kas tāds. Un tagad atskatoties, liekas, kā tā, nu tā visa bija taisnība, ko viņi teica, bet tad likās, nu ko jūs stāstat, nu mani tā tiešām nebūs. Bet tikai tagad, man liekas, var saprast, ka ir pagājis tas gads, ka tu saproti, jā, tā, nu notika tas un tas un tas. Un pie tām visām lietām ir vēl viena, ko visi teica, ka būs tā, ka liksies, ka pagājuši 10 gadi. Jā. Mm. Atceries arī visi, kas bija otrajā gadā, ar kuram mēs tikāmies vasaras akadēmijā, viņi teica, jums liksies, ka šī gada laikā tik daudz vienkārši notikumu jaunu iepazītu tik daudz cilvēku, ka tu nespēji tā normāli sagramot, jo parasti tā dzīvē tev tā īsti nenotiek, nu, tik daudz. Es vēl atceros vasaras skolas sākumu, kas mums bija pedagoģijas sākums, likās, ak, šausmas, no 8 rītā līdz 9-10 vakarā viss piepildīts 2 nedēļas pēc kārtas, vēl tur nedēļas nogulē, 1 diena, lai es biju brīvi. Un tāpat likās šausmas, un ja būs tā visu laiku, lai... Es pat domāju, ne tikai misijas kontekstā, bet vispār skolā, vai ir kāds jaunietis, kurš gribētu strādāt skolā, bet nevar saņemties. Nu tā kā, es domāju, ka pie mums var vērsties. Jā, nu tā. Pēc idejām, padomām. Jā, dažreiz vajag kādu ar ko pasmieties kopā un paraudāt. Tā vienkārši notiek skolā, it sevišķi.